You look lonely. I can fix that. You look like a good job. Cada estéreo estático nacimiento de Jesús de Amias. Nasce um nome inimano pra dar saldo um plasto. Foda-se! Dessa pra tu. Paga. Da chuja na odu. Do que se por estar no vídeo matinha. Es esmu kā. Kā mēs varam būt parādā valstī, ja mēs jau tā dzīvojam pa minimumu? Pa minimumu šajā valstī. Bez mudas tu neko nenometīsi. Es zinu, nu šitos metējis. Es beigās neko nenomet. Vai redzēt, ka tu daunas? Kādā veidā es sredzu ārā streamu? Čau, tu pats redzēji, kad spēlēji game streamā, kāpēc man jāsredz ārā streams? Tu tiešām streams esi? Es nesprotu, ja es jums nepatīku, kāpēc tu nākat, kad un interesēties pa manim kādā ziņā? To ir sarežīti nebūt daudņiem pie manī? Kāpēc ir jābūt daudņiem? Pie manīm, kāpēc pie citiem viņi var uzvesties normāli, pie manīm ir jābūt daudņiem. Kāpēc? Kādā sakarā? Ja es jums nepatīku, kāpēc jūs nevarat uzspiest unsubscribe un viss? Kāpēc ir jānāk pie manī? Kāda LV top streamer? LV nav neviens top streamer šķelu. Kāpēc sūdu spēlu uzreiz? Kāpēc esi sūds, čo? Kāpēc tu man nevari tā kā nomest aparātiem? Tu jautā aparātus, bet tu nevari nomest aparātiem? Čo, tā tas nedarbojas. Un citu kontents piesaist, jā, kad viņi spēlē games. Jūs paši raudat par to, lai tiktu spēlēt gamei, bet paši arī raudat par to, ja? Kad tiek spēlēt game. Kādā veidā es mūdu down? Down izpistēs. Kādā veidā es prasu visāk naudu? Tu vēlreiz reiz uzsaicēju, ka jūs testu čur. Es vēlos kaut ko saņemt pretīsti par to. To, ka tev izklēdēju. A kas vainas ir gameam? A kādu game tu gaidīji? Kaut kādu sūdu rolčaru? Kiet? Tā sūdu rols būs tas, ka tu pa viņu tā kā nomatīsi. Kas tev grūti ir trīzesnieku nomatīs čaru? Pie kaut kādiem fanpages pedo cilvēkiem tu vari mest vērā summas pie manīm tu visrāk tā kā izdomā man kā, uj, es nevaru nomest, es nevaru nomest. Nu, tu zaudē daun, tu pazaudē pīpeli, man tas nav jāsaka. Tu nemāk spēlēt daunu. Nu, tad nāc un parādi, kā jāspēlē, davai. Davai, lielais gudrinieki, nāc parādi, kā jāspēlē. Nu jā, apakšā ir dono links, čo sākot no 20 eiro, OMTV. Kāpēc baigi vēlēt, es eju OMTV, bet tu nevari nomest priekš OMTV. Kas pa bombs? Viņš šito dzimens prikolu jau izspēlēja daudz kādu mēnesi atpakaļ.
Viena cilvēka nevar būt dzimšanas dienā, etās dienas pēc kārtas. Nu, tu jau esi dead pa dzīvi. Ne, nevēl tevi tavu māte tevim atteicās. Tas un izmet uz ielas tevi. Kad izgājāt no dzemdību namu. Nu, apakšā ir divi linki. Sās viņus lietot. Tad arī būs tavs sūdo OMTV. OMTV nekad nebūs bez maksas. Samierināties ar to. Dauņi, ļubini. Nekad nebūs bez maksas. OMTV ir maksas pasākums. Un tā paliks visu dzīvi. Viss. Pēc kaut kāda Pēterīča TV var iet skatīties to debilo OMTV, kur neviens nekas sakalīgs nav. Pisi nakli dauni. Nu, pisiet gulēt. Ej, pārgriez savu rīkliču. Pagaid, kāpēc tu nevar pateikt skatītājiem, kas nāk hūņu rakstīt, ka viņi sāk beigt rakstīt hūņu? Kāpēc tu tikai kā uz mani māki visu šito te uzvelt? Nākuļi jāraksta hūņa. Tu vēlējies, lai jūs vēlēties, lai es pēc jums attiecos normāli beidzat rakstīt hūņu, dauņu jubni. Un sacēt mēs naudu. Kā, Patrik, noskatīties tev, māci draža Morgačov? Grafiks. Čau, kas grafiks? Tu man met pietiekami, lai aizietu no Rimi un streamotu tu tā, kā tu gribētu. Man taču, ka nē. Kāda? Tie klipiņi, ir kur tavu mutaru pišu, Morgačov. Tie, tu kur tavu mutaru pišu, ja? Es nesmēc, kāpēc es cīm tev vien daudz? Ejiet patēlu daudz arī citu. Tāds veiksnīgs stream. Veiksnīgs streams būtu, ja tu uzreiz pirmo ziņu ienāktu ar dono. No tādu 300 eiro dono. No, tad būtu veiksnīgs streams. Kādā veidā es dirbšu, davai pasakīt. Nu, jā, tu čali esi zilais, es apsveicu tevi. Man nav jāzina, ka tu esi zilais. Jau iet kontents. Es nespratu, par ko tu raudi. Tu man maksā, lai es darītu to kontentu, ko tu vēlies redzēt. Es kaut kādā neredzu to. Radarības streamam ir jēga, ja tu kā nomet kaut ko. Ne vienkārši šī tikai tāpēc, ka tu to vēlies un kā nevari nomest. Kāda jēga no to tā? Tagad tu sāks man mest tā, lai es aizietu no savu darba. Un tad arī būs jūtra. Tu man rīksi visu. Es esmu atbildīgs par to, ka jūs esat idioti, ja? Piemanī. Nē, es neesmu atbildīgs par to. To, ka jūs esat idioti.
Nu, es kaut kā neredzu tos lielos donorčau. No tevis? Nekad neesmu redzējis nevienu donoru. Nu jā, tev paņems. Paņems, izdupsēs, atspārdīs un vēlreiz izdupsēs. Kāpēc jābūt tādam midiotiem? Devam priekšai cenu uzrakstīt? Nē. Jau jautā, pa cik šolts? What the fuck? Pat tiešām esat idioti vai kas? Vai jūs tikai šito idiotu statutu tikai pie manis mākat lietot? Nelietot būt. Var redzēt, ka tu viņam ņem mutē. Tā katru dienu, ka tu šeit viņu piemini. Bet tu zināji, ka Fortnite ir tāds emote, kur visi spēlētāji redz, kā tavu māti tiek drās. Čau. Morgāt gavēl pie tam. Nu, ej, maini savu pamperu, čau. Nā, pareiz, tad šmuteri ir nosprāgusi. Tad šmuteri ir nosprāgusi, un tavu māti ir jau... Jo drāžu katru dienu morgā gā piec snigas. Un tev nespēj pamparīt, nomainīt.